Šīs ir pieci. Mediju punks studijā un mikrofons ir tavā rīcībā, Didzi. Mediju punks tiešām ir studijā, kā jau parasti, katru trešdienu. Un šodien man ir viešņa studijā arī... Arī, kā jau parasti. Arī punks. Jā, Baiba Strautmane izrādās ir mainījusi jau amplātu. Tiešām es kļūstu par punku. Tu domā no maisaimniecas. Varbūt, tas varētu būt interesanti. Bet, nu, principā, ilgadēja, teiksim tā, žurnālisti ar cik ilgu stāžu pasaka precīzi? Kā mēs varētu rēķināt? Nu, pirmais darbs, ja neskaita studiju prakses, man bija Latvijas televīzijas dienas ziņu lasīšana 91. Gadā. 1991. Cik es tad vēl biju maziņš? Cik tev bija gadiņi tad? 14. Tā ir vispār nebija. Nē, man bija viens. Vai. Ārprāt, es esmu veca, tas ir šaut. Nē, es esmu kaut ko... Es pie jums nenākšu nekādas. Kompleks pie pirmā jautājuma. Es esmu tā kā nedaudz pa vidu, man tie krāsotie mati tur piesaca to sirmumu. Tā kā nav tik slikti klau. Bet, Baibes, es gribēju sākt ar vienu jautājumu, ņemot vērā to tavu, nu, kā mēs secinājām, ilgadējo pieredzi. Es kaut ko līdzīgu vaicāju arī Mārim Zanderam, kuram arī ir ilgadēja pieredze. Nu, ar visu šo te tavu bagāžu, raugoties atpakaļ, kā tev, prāt, ir bija vērts ieguldīt visu to enerģiju, ko žurnālistika prasa, un ko tu teiktu jauniem cilvēkiem šodien? Vai ir vērts apsvērt žurnālistiku kā profesiju? Žurnālistika kā profesiju pilnīgi noteikti ir vērts apsvērt. Tas, ko es saku visiem jauniem cilvēkiem, kas uzdod šo jautājumu, es saku, ka studēt, gan vajadzētu izstudēt vienu konkrētu, no tādu virziena nozari, jo žurnālistika tomēr ir stāsts par to, kā tikt galā ar visu. Bet man šķiet, ka daudz lielāku pienesumu kvalitatīvai žurnālistikai dot tie cilvēki, nu, ka tevi jurista izglītība, bet tu tomēr sajūti atšķirības starp terminiem, jēdzieniem, saproti, kas ir iespējams, kas nav iespējams, un tā pa visām lietām. Ka pastudēt vai paralēli mūsdienās jau var kombinēt visus tos kursus, bet paņemt vienu kaut kādu savu specializāciju. Bet vispār žurnālistika brīnišķīga profesija. Ārkārtīgi interesanti. Es domāju, šajā brīdī ir arī vērts paklausīties, ko tu teici 2012. Gadā. Tas bija sarunā ar Diena TV. Viņiem bija tā laikā tāds pasākums. Tas darbs jau tāds tevi izēdoši. Ja tu tā pa īstam gribi izpētīt un izdarīt, tad jau emocionāli tu ļoti iesaisties tajā un vienā brīdī tu vienkārši saproti, cik tu vari cepties par kaut ko, kas pēc būtības nevienam nav svarīgi. Īpaši kā Latvijā, tu ļoti bieži... Tāpēc uzdomēt, ka nav? Nē, nu ļoti bieži nekas ne ar ko nebeidz. Tu var atklāt visu kaut ko, dajeb ko un nekas nenotiek. Un šit izklausās tā diezgan pesimistiski. Nē, nu es cepties arī... Cepties par kaut ko, kas nav svarīgi, un tad atkal kaut ko nav rezultāte. Es arī šos vārdus uzturu spēkā joprojām, bet tas jau nenozīmē, ka tas nav interesanti. Tas, ko es saku, ka žurnālistika ir interesanti. Tas bišķi izklausās pēc Don Quixote, nu tā cīņa ar veidzenavām, un var tā turpināt. Nē, nu tā, man liekas, teiksim, nu mana pieredze un mana tāda sajūta par sevi ir tā, ka tas ir tāds darbs, ko tu tiešām var darīt. Jaunībā, pirmkārt, kad tu tiešām esi brīvs, ka tev nav jārūpējis pa bērniem un viss tā sadzīve tev nekādā veidā netraucē veltīt tam darbam tieši tik stundas, cik tu gribi, nu, 24, ja vajag, vai mazāk. Un nu jā, un tad tu to var darīt no sirds un kārtīgi un rūpīgi izdarīt un sasniegt kaut kādu rezultātu, un tad ir arī tas Don Quixotisms tevi iekšā, un reizēm jau kaut kas arī notiek, nav jau tā, ka nekad nekas nenotiek. Bet tā, nu, diezgan reti, jā? Bet, nu, Latvijas apstākļos diezgan reti, jā. Tieši Latvijas, diezgan... ar ko Latvija šajā ziņā būtu specifiska, īpaša? Nu, es domāju, ka tādā ziņā, ka tas, ko kolēģis Oto Ozols vakar aprakstīja savā slējā Delfos, piemēram, tas Dzanuškām gadījums. Nu, mediji jau uzraka to, ka tas pētījums ir copy-paste kaut kāds ārprāts uz 100 lapusiem pa 35 tūkstošiem eiro. Ka mediju šāds uzrakts notikums kaut ko nozīmētu. Kaut ko drustiņu vairāk nekā tikai to, ka Dzanuškāns to naudu atdeva atpakaļ. Nu, kas arī diezgan skaisti ir patiesībā. Bet droši vien par maz, ja?
Nu, manuprāt, par maz. Par maz. Bet par to žurnālista profesiju, tad tas arī būtu iemesls, tu aprakstīji arī tās grūtības, un ka vajadzētu varbūt jaunam vairāk strādāt un cepties, ja? Tas būtu arī iemesls, kāpēc tu tagad neesi uz pilnu slodzi? Nē, nu, žurnālistika arī ir ļoti dažāda. Piemēram, rakstīt, gatavot vai radīt, teiksim, lielās intervijas sieviešu žurnāliem, arī ir ļoti interesanti, bet tas es pieļauju, kad gadās, protams, izņēmumu, bet vairumā gadījumā tas ir tiešām interesanti. Protams, tu kaut ko uzzini par to cilvēku, bet tas tā, nu, neienāk pašā, kā tas ir, tu gatavo vienu kaut kādu tiešā ēteru interviju, kur tev 15 minūšu laikā ir jānoskald, tu zini, iepriekš jau zini, ka tev būs skarbi jānoskaldās ar vienu cilvēku, kurš patiesībā ir liels aizdoms, ka dara ļoti sliktas lietas, bet ne pa ko neatzīsies un runās tev, pārmetīs tev kaut ko un nāks virsu. Un, nu, tā cīņa, kas notiek tad, kad tu dari nu, to ziņu žurnālistiku vai analītisko žurnālistiku par kaut kādām tādām, nu, tādām lietām kā korupcija vai nu, kur tie sliktie, kur tiem sliktiem patīk ļoti būt cienījumiem labiem un viņi ārkārtīgi dusmojās, ja kāds atļaujas uzdot jautājumu, pat jautājumā kaut vai apšaubot to, ka varbūt tu tomēr neesi tik labs. Un tas ir. Pēc tam tu ilgi domā, kas tur izdevās, kas neizdevās. Ah, kā es šito nepaprasīju, kā es neieklausījos. Un tas paņem. Tas ir tas, kas izēd, kā tas tu teici. Tas ir tas, ja? Kas izēd, jā. Un cik gadus var tā turpināt tādā, nu, riktīgā tempā un režīmā, teiksim, katru dienu? Nu, tu zini, tas var, man liekas, ir atkarīgs no vairākiem apstākļiem, jo es pārsvarā, cik man sanāca tur tie darbi, tad es biju tā kā diezgan viena pati ar visu to sagatavošanos un visu to ētera darīšanu, jo es tā saprotu, ka normāli finansētos mēdījos uz tādām lietām strādā kaut kādas tādas tā kā lielākas vai mazākas kompānijas vai brigādes, ka, nu, ka tev nav burtiski viss vienam pašam jāizdara. Tev tomēr ir vairāk galvu kopā un tas ir vienkāršāk un tu arī zini, ka varbūt, ka tu domā pareizi vai tu, kāds tev pirms tam pasaka, ka tu kaut kur nepareizi aizgājis kaut kādā ne tajā virzienā aizurbies. Ka, ja ir kaut kāds tas komandas darbs, tad to es pieļauju var darīt arī gadiem. No, bet tev daudzu arī, gadu garumā. Par tevi ir runāts diezgan daudz arī, ka nu, tev tā kā vajadzētu atgriezties televīzijā vai vēl kaut kur. Un tie piedāvājumi it kā kaut kādi ir bijuši, piemēram, priekšvēlēšanu debates, diskusijas, jā, nē, un beigās tomēr tā kā nē. Kas ir tas iemesls? Tev ir kaut kādas principiālas pretenzijas pret to mediju vidi vai sabiedrisko mediju vidi tieši šobrīd? Nē, nu pagaidu, man tā kā vēl pagājušajā rudenī bija piedāvājums, ko es ar lielu prieku uzreiz akceptēju. Nu, piemēram, tā bija spēle, es varu būt premjers, jā. Nu, tas ir tās par to, ka es esmu tāda izlutināta radība, ka es tiešām gribu darīt tikai to, ko man tiešām gribās, kur es zinu, ka būs profesionāli, tas, ko es pirmīt teicu, komandu, jo, teiksim, Misturs Mediju, nu, lieliskāku kompāniju, ar kuru kopā strādāt, veidot televizijas produktu kaut kādu, es, nu, neesmu sastapus līdz šim. Un tas ir lielā mērā arī visu šo apsvērumu pamatā, ar ko man kopā būs jāstrādā un cik lielu to atbalstu dažādu veidu es varu prognozēt iepriekš un tā tālāk. Sanāk, ka mums dikti maz to kvalitatīvo mediju produktu raidījumu, nu, ja tu šitā izvēlies. Visi jau man nav aicinājuši, bet saprot, nē, nu man ir tā, ka es varu rakt un varu nerakt, ja, kā kurmīgi. Un man nav tā, ka man ļoti vajadzētu. Es saku, tas zinu, tas skan lecīgi un iedomīgi, bet es varu atļauties darīt tikai to, ko man gribās darīt. Un tā es arī atļaujos. Un varētu pienākt kaut kāds brīdis, kad tev šķiet, nu labi, pietiek vispār. Tie mediji, tā ir cita pasaule. Nu, es nezinu, no Twitter, man liekas, man neviens neizdabūs laukā. Labi, par Twitter mēs vēl parunāsim, bet teiksim, kāds ir tavs skats par mediju vidi kopumā Latvijā? Tas, nu teiksim, kā ārsts nosaka, teiksim, diagnozi. Kāds ir stāvoklis, elpo normāla temperatūra un vispārējais? Kā ir to prāt? Tu esi cilvēks, kurš nedaudz ir iekšā, bet tomēr stāv nedaudz maliņā. Un es domāju, tu vari atļauties izteikties diezgan brīvi. Es lietošu līdzību, tad
jau gaidīju lamu vārdus. Labi, līdzība arī derēs. Pirms kāda laika viens, man šķiet, tas bija drošības jautājuma eksperts, kaut kāds cilvēks, neatceros, dimžēl, kā viņš sauc, televīzijā runājot par mūsu abu iemīļoto prezidentu Bērziņu, teica, ka viņš gan bija domājis kaut ko citu, bet viņam iznāca pateikt, ka prezidentam Bērziņam trūkst smadziņu centra. Un kaut kas līdzīgs, manuprāt, ir arī ar mūsu medijiem, ka pārāk maz vērības un uzmanības man šķiet tiek pievērstam redaktūras galam kontekstā ar, protams, ar atbildīgu un kvalitatīvu žurnālistu. Jo tas, ko mēs tiešām redzam katru dienu, ka pietiek vienam nosvilpties vai pacelt pirkstu gaisā un mediji aizskrien, tagad tas pats bēgļu jautājums. Visi pārcepušies, visi tūlīt Latvijas sagrūs, islamisti mūs te mošais sabūvēs, kas tik notiek? Jau pāri robežai jau brauc. Runa ir pa 10 līdz 20 cilvēkiem. Come on, par ko? Bet un tā ir mediju atbildība. Kā arī šis jautājums. Kā tu to diskursu uzliec? Visi jautājumi. Kā tu to diskursu noliec? Tāds viņš arī ir. Un kā šo problēmu lietu varētu risināt? Ja mēs to paņemam, nu problēma, jā, mēs varam žēloties, mēs to mīlam darīt visi Latvijā. Problēma tur, problēma šur visi vaid, bet ja to paņemam kā izaicinājumu, kā rīkoties? Nu, tu noteici tagad diagnozi kā ārsts? Nē, tas ir saku, ka pārāk maz uzmanības tiek pievērsts redaktūrai. Tas ir cilvēkiem, kam ir izpratne par konkrētiem jautājumiem. Kādru atlasi būtībā šajā līmenī? Nu, jā, un prasības, kas tiek izvirzītas. Jo cilvēki mums tā kā būtu. Nu, mums arī te skraida viss kaut kur. Nē, nu redzi, Jānis Siksnis aiziet prom uz PR. Jānis Domburs, kur viņš tagad ir, es pat nezinu. Bija MTG diezgan īsa brīdi, kaut kā tā viņam norāva to raidījumu. Nu, šitādas lietas noteikās tie profesionāli, manuprāt, viņi kaut kur tā kā aizskrēja nu, diezgan ātri. Tas arī ir kaut kas, kas notiek, jā, ka tādas spēcīgas personības neiedarās tajos lielajos kombinātos, dažos vismaz. Ne, nu mēs tak zinām visu savus par privātiem, teiksim, par privāto presi, mēs vispār droši vien varam daudz nerunāt, dienas presi, es domāju. Tad runa ir vienkārši par atbildību, kuru runa neuzņemās. Runa ir par to, ka žurnālistika ir acīm redzot tik nabadzīga un noplacināta nozare, ka viņi nevar atļauties sev gudrs cilvēks. Nu, piemēram, nu, vai tavuprāt, es nezinu, varbūt es neesmu pamanījusi, varbūt ir, vai Latvijas televīzijā beidzot ir savs in-house eksperts, teiksim, ekonomikā un biznesā? Nu, viens, kuru tu arī apšaubīji, mans Frederiks Ozols, kurš tās diezgan plaša profila eksperts tev ir. Plaša profila eksperts, es saku, biznes, finanses, ekonomika ir. Tu esi kaut gudru analīzi. Teiksim, tas, pa ko es saku, ka manuprāt, katrai tādai lielai mediju organizācijai, kā piemēram Latvijas televīzija, būtu jābūt pašai savam cilvēkam, ko ja, nu, tagad valdība ir pārdot Citadeli pa tik un tik, ko, lai ir autoritatīvs cilvēks ar autoritāti, kurš var dot savu novērtējumu. Citādāk tā dažādu viedokļu sakasīšanu, kurš skaļāk bļauties uzvar, tāpēc arī mums ir par daudzām lietām sabiedrībā visai dīvaina izpratne. Es domāju, šajā vietā mēs varam paklausīties vēl vienu fragmentu arī par mediju vidi. Nu, mediju esošajā savā situācijā, sadrumstalotībā un angažētībā un vispār kvalitātē. Es nedomāju, ka kaut ko daudz var izdarīt. Mediju jau pēc būtības atspoguļo to, kas notiek. Un ja notiek haoss, tad mediji atspoguļo haosu. Medijiem jau nav jāveido politika, teiksim. Nu redz, medijiem nav jāveido politika. Šo arī tu teici 2012. Gadā. Trīs gadi ir pagājuši. Šitais arī joprojām ir spēkā. Mēs tiešām neesam tur kaut pišku paaugušies.
Ja mēs tikai atspoguļojam un, un tā vairāk īsti neko. Izklausās baigi vāji. Tev ir kāds piemērs, nu tas labais piemērs, ko, ko mēs varētu apspriest? Nu īsti ne, šis raidījums varbūt, bet nu sevi tā kā nevajadzētu šausmīgi lielīt. Bet es, arī, ne, es, es tiešām arī neesmu īsti manījis, bet vienkārši es redzēju šo komentāru, man likās, bet tiešām toreiz tā bija un tagad ne, es, tiešām nav tur tā līkne nekur pacēlusies. Man nešķiet, ka, ka, ka kaut kas... Kaut kas ļoti ir mainījies. Ir, protams, vienmēr izņēmumi un, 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 un labi piemēri. Tāds, teiksim, viens pret viens, nerēt, ir, ir tiešām interesanti un tādi redzījumi, kur tu kaut ko ieraugi jaunu. Un vēl šis un tas, bet, bet tas tā lielā, tā, tā publiskā kustība, viņa iet tieši uz šitādiem klikšķiem, tagad skrieniet pakaļ tam, tagad skrieniet pakaļ tam, un, un, un viss arī skrien. Un, un tā ir problēma, ka, ka nedomā, nu, vispirms padomā, uz kurien tev liek skriet, un kāpēc tev liek skriet. Un tad vai nu skrien vai neskrien, bet nevis, oh, tur kaut kas notiek, skrienam. Tas ir tas dēļ, kad pils dēļ, bet, bet tad, kad, teiksim, stāsts pa bēgļiem, tu tas ir, man liekas, ka tur drusku ir jāpadomā pirms tam, un jā, jāizvērtē. Droši vien vairāk atbildības ir arī tieši sabiedriskajiem mēdiem. Mums tieši pirms apmēram 3 gadiem arī tika ievēlēta jaunā nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, un tev toreiz bija arī neliels komentāriņš par to. Paklausamies. Par to, ka ir diezgan daudz cilvēku ap mēdiem un šo vidi, kam gribās tikt pie kaut kādas teikšanas, bet tā nopietni... Nu, apvienotais sabiedriskā mēdija projekts, Latelkom virzemes televīzijas nākotne un daudz citu jautājumu, kas ir saistīti, ļoti konkrēti jautājumi, kas ar elektronisko mēdiju vidi ir saistīti, man šķiet, ir tādi, kas pievelk dažādas intereses un viņu pārstāvis. Tajā brīdī vēl nebija zināms, kāds būs padomes sastāvs. Tagad jau ir pagājuši jau, nu, faktiski 3 gadi. Padome ir strādājusi, viens padomes loceklis jau ir pacēlis cepuri, Gins Grūbe, un vēl nav zināms, kas būs vietā. Kā tu skatoties arī uz šo komentāru? Jā, tur daudziem ir visādas intereses un arī tas apvienotais sabiedriskais mēdijs. Nu, kaut ko tur paplānojas, arī dažās darba grupās piedalījies un kaut kā atlika visu to plānu. Kopumā, nu, 3 gadi ir pagājuši. Kaut kas ir vērtīgs, izdarīts. Nezinu. Laikam nav. Nezinu tā, nē, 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 nu kaut kas jau tur, es zinu, es uz to padomu pēdējā gada laikā drusku tuvāk un ciešāk man ir bijusi iespēja skatīties, jo es tur esmu tajā sabiedriskajā konsultatīvajā padomē, kā mūsu žurnālistu asociācijas pārstāvis deleģēta. Un tur tas, kas man ir skaidrs, ka tas, ko es toreiz teicu, nezinot to tuvāko skatu, ka tur gan man bija pilnīgi taisnība, jo tās intereses, kas tiek virzītas, nu pat aiznos padomu, teiksim, tā padoma nāk pie padomu, nu, pie, pie konsultīvās padomas prasīt, ko mēs domājam, vai no otras puses no konsultīvās padomas nāk, un tad ejam pie padomas kaut ko virzam. Tas ir, ir gan nu, tāds, un, un tas ļauj domāt par to, ka nekas īpaši uz priekšu ar kaut kādiem tādiem svarīgiem lēmumiem diez vai ies, kamēr tiešām netiks nodalīts tās divas daļas, ka, ka komerc mēdijas uzrauga tomēr vienu struktūru un, un, un sabiedriskajiem mēdijiem ir atsevišķi padomi. Jo... Vajadzētu pilnīgi divas atsevišķas institūcijas. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Un par to ir runa pašlaik arī tur tajos grozījumos, ko viņi tur, kas, kas tur virzēs, nezinu, saim. Jo nu, tas, kas pašlaik ir izlīdz ārā, ka tagad nu, sabiedriskajiem mēdijiem jāaiziet no, no reklāmas tirgus, tāpēc, lai viņi kļūtu stiprāk. Bet tas nav tas galvenais. Tur tā, tā interešu kausā, tā galvenā interese ir tāpēc, lai to reklāmas naudu dabūtu komercmediju. Teiksim, tas spiediens kaut kā pārdalīt to, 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 to sabiedriskā mediju naudu un sabiedriskā pasūtījuma naudu ir milzīgs. Mums tur aicālīt no padomas nāca uzrakstījuši koncepciju, ka, ja likumā pašlaik ir rakstīts,
ka līdz 20% no sabiedriskā pasūtījuma naudas var nodot komercstruktūrām gadījumā, ja sabiedriskie mediji nespēja kaut ko tur izdarīt. Un pašlaik tiek dots OTV un RETV un TV24 un Latgalē tur atsevišķām lietām tiek dots un priekšvēlēšanu diskusijām tika dots, nu, vairāki miljoni tiek dot. Nāk, teiksim, cālīt uz sabiedrisko konsultēt padomu prasīt vai padomu piekrīt tam, ka no šī tāda, mums ir tāda koncepcija, lai stiprinātu visu to, un lai es būtu kārtībā, un es gribu teikt, nevienam nekas netiks atņemts un nekas netiek pārdalīts. Strautmanu, kur ir izlasījusi to koncepciju, tur skaidri un gaiši ir ierakstīts, ka ja līdz šim likumā bija var līdz 20, tad tagad likumā jābūt 20% jānodod. Nekas netiks pārdalīts, nevienam nekas netiks atņemts, Nu, tādā līmenī, tā kā tur nav viegli, tai padomē nav viegli, man ir godīgs, man ļoti žēl, kā Gins Grūbe nolēma, ka daudz, bet es viņu arī saprotu, ka daudz iedzīgāk. Tev ir iespēja iet paldies, un mēģināt. Nē. Redzi, atkal, nu, es saprotu, tu esi izvēlīgi, jā. Nē, bet es savā tajā kaut kādā tādā personīgās atbildības izpratnes līmenī es tā kā eju un daru, es eju uz sabiedrisko to konsultētu padomu, un tur starp citu ir ļoti interesanti, un nav tā, ka nekādas jēgas, no tā nav, tur ir diezgan liela gan tāda sabiedriskā jēga, ka tur tiešām dažādu grupu pārstāvi var nākt un izteikt savus domas, gan arī no tā, ka padomu tomēr ņem vērā, viņi negrib kaut ko darīt tādu, kur tā konsultētu padomu bez tam pateikt, nē, tas nebija, tas teiksim notika ar to krievvalodīgo kanālu, kur no padomu, ir liela diskusija. Kur padomu nesagaidīja, ko konsultatīva padomu saka, viņi pieņem lēmumu un punkts. Jā. Jo viņi droši negribēja to. Es redzu, ka lietas tajā konsultatīvajā padomē notiek, jo tu Twitteri arī pēc tam komentē, piemēram, tas, ka kreacionisti, jākvās Lūse, zinām, kura Lūse droši vien, jā, žurnāliste, bijusi jau esošā īsti, nezinu, bet jebkurā gadījumā. Mediju īpašniece. Ir sajukuši prātā, nenozīmē, ka tas ir apspriests sabiedriski konsultatīvajā padomē, un Līdaka, Gunta Līdaka, cīm redzot, jā, raidorganizāciju, apvienība, ne, kā viņi saucās pareizi, vadītāja. Pārstāve, Līdaka to zinā. Nu, tur tā skarbi komentē Twitterī gan šo tematu, gan citus. Man tev tas tāds pēdējais jautājums būtu, kā tu izvēlies, ko, kad, kāpēc tu raksti Twitterī un kur ir varbūt kaut kāda sarkanā līnija. Reizēm man šķiet, ka tur tā dikti skarbi. Gandrīz tā kā es. Paldies, tev es jau domāju. Man pārmet kaut to. Nē, nu, redzi, man liekas, ka vispār runāt ir jēgas tad, ja tev ir ko teikt. Un Latvijā, diemžēl, bieži gadās tādas situācijas, kad gribās teikt diezgan skarbi. Jo tas bija tas, ko tu tikko lasīji, bija pēc tā de facto sižeta par to, ka Gunta Līdaka, no Guntas Līdakas teiktā varēja noprast, ka sabiedrības konsultatīvās padomes priekšsēdētāja vietniece Lūse, Un līdz ar to tur aizkadrā nāca, fonā nāca arī tas, kā acīm redzot arī konstitutīvā padoma, kurā esmu es, virza un atbalsta ierosinājumu, ka mēdījus uzraudzīs padoma, kurā, sabiedriskos mēdījus uzraudzīs padoma, kurā būs mācītāji un politika. Nu, tas tā kā nozīmē, ka kāds tur ir sajūtas prātā. Droši vien. Nu, paldies, Baiba, ka tu konstatēji to šajā reizē, un bieži vien tiek konstatēts, nu, kas nesako vēl Baibai Strautmanai Twitterī, piesakojieties gan atrast, var ļoti elementāri Baiba Strautmanai ierakstiet meklētājā un atradīsiet noteikti, vai ne? Tu nedzēsīsies tagad ārā pēc raidījuma, es tā ceru. Es nē, es arī nekad neesmu, lai arī kā man, teiksim, kādreiz liktos, ka kāds, kā tu saki, tvīts, tur ir drusku pārāk tuvu tai sarkanai robežai, es nevienās izdzēsus. Kas ir bijis, tas ir bijis. Kas ir bijis, tas ir bijis, jā. Jā. Baiba? Paldies, ka biji ar mani, ar Dairu, ar klausītājiem. Paldies. Paldies. Tu klausies 5 LV.